Ziemassvētku gaidīšanas laiks nav iedomājams bez gardām piparkūkām. Tāpēc šodien kopā ar konditoru Jāni Kairi un Dansukeru paši izmīcīsim piparkūku mīklu un, protams, uzcepsim visgaršīgākās, kraukšķīgākās piparkūkas. Šodien ir 3. advente, un es jums parādīšu, kā nomīcīt vai pagatavot. Es saucu vārdā nomīcīt, jo man patīk vārds mīcīt, jo mīklu mīca. Tātad mēs mīcīsim šodien piparkūku mīklu un uztaisīsim beigās piparkūkas. Mīklu mīcīsim un gatavosim, izmantojot dažādas Dansukeru cukurus, sīrupu un vēl visus pārējos produktus, kādi mums būs nepieciešami. Galvenā piparkūku mīklas sastāvdaļa, protams, ir īstās garšvielas, un tās šodien samalsim svaigas. Protams, garšvielām piparkūku mīklā ir centrālā nozīme. Te būs Jāņa Kaira īpašais piparkūku garšvielu maisījums. Tātad tur ir koriandrs, tur ir melnie pipari, tur ir krustnagliņas, tur ir kardamons, tur ir kanēlis, tur ir ingvers un smaržīgie pipari. Attiecības labas, recepte zemāka. Kad garšvielas samaltas, paņemam receptē norādīto daudzumu un sajaucam kopā. Tagad mums ir gatavs piparkūku mīklas garšvielu maisījums. Ķersimies, versim pie ragiem. Ņemam bļodu, sviestiņš, istabas temperatūrā, 100 gramu, bļodā iekšā, ūdens, augsts, no krāna, 50 gramu, cukurs, 50 gramu. Visu sametam kopā, tāpēc tas ir tik vienkārši. Muskavādo cukurs, 80 gramu un garšvielas. Tas ir tas, pirmais, kas iet pirmā bāzīte. Šeit paliek pāri milti un cepamais pulveris kopā. Tātad šo es vienkārši kārtīgi samīcu, līdz sviests sastrādājās ar ūdeni. Un cukuru graudi nedaudz pakūst. Tā, ka viņu maisīt putotājā viņu nevajadzētu, lai tad viņa būs pārāk tā mīkla, tāda poraina. Mēs pievienojam klāt vēl tumšo sīrupu, 40 gramus. Tas mums radīs tādu karameles krāsu tam visam arī. Otrs variants ir izmantot nevis tumšo sīrupu, bet dedzināto cukuru. Bet tad jārēķinās ar to, ka mājā būs diezgan pamatīgi dūmi. Jo uztaisīt dedzināto cukuru bez dūmu, tāda kārtīga mākoņa ir principā neiespējama. Pēc tam sajauktajai masai pievieno miltus un cepamo pulveri. Un turpina mīcīt, līdz izveidojas mīklas masa. Kad mīkla gatava, jāsameklē virsma, uz kuras to rullēsim. Ar rullēšanu tad ir tā. Miltus mēs noberam tikai apakšā zem mīklas. Nevajag mums nobērt visu galdu ar miltiem un nolikt kaut kādu tur pikucīti mazu centrā. Vajag, lai mīklu visu laiku slīd. Un jo mēs vairāk mīklu izspaidīsim ar rokām šādā veidā, jo vieglāk viņi pēc tam būs izrullēt taisni. Visiem garšo ļoti plānas piparkūkas. Jo plānāka piparkūka, jo garšīgāka un kraukšķīgāka. Vienmēr, saku no pieredzes, visi prasa, nevienam negaršo biezās. Tāpēc jāmēģina ļoti, ļoti plāni izrullēt. Mēs paņemsim diedziņu vai dziju vai striķīti un izbrauksim cauri, lai mums ērtāk tālāk rullēt. Tad ar nāzi uzmanīgi nogriež nost liekās maliņas un vēlreiz ar diedziņu atbrīvo mīklu no pamatnes. Tad mīklu liek saldētavā uz 10 minūtēm. Mīklu tad ir vai nu pastāvējis mums leduskapī saldētavā 10 minūtes, vai nu pastāvējis vienkārši uz galda 10 minūtes, salīdzinoši normālā istabas temperatūrā. Tad mēs viņai nedaudz uzkaisam miltus pa virsu, tā, ka tā burtiski tāda pulverīti. Attālums starp piparkūkām ir praktiski, mēs viņus varam, kāds puscentimetrs. Gandrīz mēs varam droši likt kopā,
jo viņas neplūdīs gandrīz nemaz. Tātad piparkūks, tā kā mēs izspiedīsim, mēs cepsim 180 grādos. Aptuveni kaut kādas 5 līdz 8 minūtes. Tas ir atkarīgs no krāsnes. Gatavību var noteikt pēc smaržas un pēc izskata. Kamēr piparkūkas cepas, ātri pagatavosim visvienkāršāko glazūru. Tai būs nepieciešama puse no olas baltuma. To saputo, kamēr izveidojas putas. Un tad mēs caur sietu pievienojam pūdercukuru. Šeit uz jūtām. Ja mums gadījumā viņi sanāks par stingru, tad mēs varēsim pievienot vēl nedaudz olas baltumu un tādā veidā spēlēties, kamēr mums sanāk tas ideālais variants. Pēc viņš ir līstošs, bet ne tēkošs. Kā lai to pasaka, to var tikai parādīt. Viņa ir šāda. Jā. Vēl pilnīgākai garšai var pievienot nedaudz citrona sulas. Kad visa māja smaržo pēc Ziemassvētkiem, jeb piparkūkām, ņemam ārā no krāsnes, jo tās ir gatavas. Un tad mums ir glazūra. Un glazēt drīkst arī uz karstām piparkūkām. Šis ir forši. Mūsu piparkūks ir gatavas, un mēs varam droši doties mūsu pārējos ikdienas darbos un nolikt piparkūkus blakus adventas vainagam. Priecīgs Ziemassvētkus!